Kāpēc kā? Man patīk. Pabrauksim arī ar tādu, tāds taksis te normāli. Nākošā diena. Esam ieradušies uz nākamo. Saucās Zilais templis. Nu, izkāpjot ārā jau ir iespaidi. Un šeit speciāli gaidu cilvēku grupu. Cilvēka augums, statujas augums un kopējie vārti. Es esmu atgājis maksimāli atpakaļ. Templis nosaucās Dejošais tīģeris. Protams, kad es atkal neesmu neko izlasījusi, bet nav svarīgi. Pēc tam izlasīsim. Izskatās ļoti labi. Un tā izskatās. Kopumā sagaida mūs šādi figūra. Mums viss ir vēl celtniecības stadijā. Viss top joprojām. Simbolisms starp materiālo pasauli un garīgo. Līdzsvars, balanss. Lai jūs saprastu lielumu cilvēki, ja? Un iesim tālāk. Nu, vienkārši izmēri iespaidīgi, ļoti, ļoti skaisti.ด้วยดอกบัวกลิ่นหอมสีสดใสทำให้มีศรัทธามั่นคงเป็นสวยงามมองได้ไกลมีผิวพรรณผ่องใสมีจิตใจสดชื่นเบิกบานมีสติสัมปชัญญะไม่ประมาทในชีวิตทำให้มีปัญญาเฉลียวฉลาดมีปฏิภาณว่องไวแตกฉานในสัพพะวิชาทั้งทางโลกและทางธรรม Visiem zināšanai ieiešana, jebkurā templī ir savs dreskots un ir jānovelk apavi. Jānovelk ir apavi un arī, ejot aptiekās, viņi velk nost apavus. Neviens ar apaviem neiet medicīnas iestādē, kas man pārsteidza. Novelkam apavus un ejam tālāk. Lūk.
Nu, tas ir vienkārši kaut kas neiedomājams. Neiedomājami. Esmu bijusi Ķelnas katedrālē. Nu, piedodiet. Ķelnas katedrāle Nobāla. Ķelnas katedrāle Nobāla. Un tāds siena, es saprotu, ir katrā gadā dzimušajam. Tā ir tematika. Tur galā ir būda no kaut kāda akmeņa, un es saprotu, ka filmēt un fotografēt tur nevar. Zīme ir, ka nevar, bet visi fotografē. Ja atceramies šo, ja gadījumā esat šeit. Šeit var atstāt dāvinājumus un aiz mugurē. Tajā pusē ir kokgriezumā veltījums katram gadā dzimušajam, es sapratu. Šī pusē sēž mūki. Aiziesim paskatīties tuvāk. Мне нравится кресло. Jā. Tas viss ir kokā griezts. Tas ir koks. Es saprotu, koks. Jā, koks. Un jums liekas, ka tas ir viss. Šis bija tikai sākums, turpinājums ir tur un tur. Un viena diena būs pagājusi ļoti, ļoti labi. Kā jums šis krēsls? Atceramies,
ka tas nav domāts mums, lai mēs uztaisītu labu Instagram bildi. Nē. Šeit ir grāmata, kurā var ierakstīties Portugāle, Nīderlande, Itālija. Nu, Indija skaidrs. Malaizija, Itālija. Kas te vēl ir? Vēl te ir Amerika. Nīderlanda, Japāna, Anglija, Singapūra, Nīderlanda, Francija, Kanāda, Beļģija, Francija, Velsā, Parīze, Singapūra, Anglija, Slovākija, Kambodža, Koreja. Visi tagad brīnīsies, no kurienes mēs. Mēs esam laikam vienīgie pagaidām. Neredzēju ne Latviju, ne Bulgāriju. Nu, iespaidīgi. Izsmidzenās ūdens. Un, protams, kaut kādā veidā šīs puķis peld pa straumu. Laikam tā nevarēja darīt, kā es darīju, bet viņi izsmidzina lietu. ขอเชิญคณะศรัทธาทุกท่านร่วมทำบุญถวายโคมแขวนล้านนาอานิสงส์ของการทำบุญถวายโคมแขวนล้านนาจะทำให้ท่านมีสุข Nu, laikam viņiem ar humoru visu มี kārtībā. ผู้คนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่เสมอ เมื่อมีปัญหาก็จะพบทางออกเปรียบเสมือนมีแสงสว่างนำทางให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เมื่อเกิดกี่ภพกี่ชาติก็จะสายตาดี ไม่มีความบกพร่องในการมองเห็น เมื่อจากโลกไปแล้ว ก็จะไปบังเกิดในวิมานที่สว่างไสวเกิดเป็นเทวดาที่มีรัศมีกายสว่างไสว Tas saistīts laikam ar nāvi. Vienkārši viņi pajokoja tādu, jo tur iekšpusē var nolikt svecītes. Es domāju, ka tas saistīts ar nāves tematiku. Jā. Nu tā, blakus ir tirdziņš. Protams, mūsu izmēra apģērbu aizmirstiet. Taisam atkal dzērienu, jo ir 32 tiešā saule. Šeit pārdod kaut kādus saldumus. Parādās vējš, sāk zvanīt zvaniņi, kas ir augšā salikti tādas lapiņas iekšpusē, un viņas sāk zvanīt. Tā ir pirmās ēkas aizmugure. Un
kad ir vējš, sāk kustēties zvani, kas ir katrā tai kur puķis katrā galotnē ir zvaniņš ar tādu mēles lapiņu. Šeit es saprotu, ka tas ir bagātības simbols. Labklājības un bagātības simbolika. Īsti arī nezinu. Pēc simbolismu varētu domāt, ka tas ir viens ņem, otrs dod. Interesanti būs, jāpaskatās. Tur sākumā viņš turēja rokā šo zilo lodi. Šeit ir palaist vaļā. Interesanti. Un nonākam beigās pie labklājības, bagātība. Esam apgājuši apkārt šai ēkai. Tas viss turpina attīstīties. Vai cik šitie ir labi. Paskatieties, cik interesants kombinācijas cilvēka ķermenis un dzīvnieka galva. Kā jums? Un tas viss top. Man jau aizdoms, ka tas ir gadi. Gaļa gads, čūskas gads, cūkas gads, žurkas gads. Tālāk mums iet vērsis. Jā, tie ir gadi, un tas viss top. Šeit ir izeja un arī tāda ļoti interesanta tematika, jā, tiek vispār ļoti interesanti man uzrunāja viss šis. Laikam pārdzimšanas simbolika. Tas viss top, bet jau puse ir nokrāsota un mēs varam tikai iedomāties. Šeit cita simbolika. Tur lotusa ziedu. Viņiem ir
Ar lotusu ziedu šādu rokā tā zemē viņai apiet 3 reizes apkārt zīloņiem, kas ir tempļos. Tāds rituāls. Nu, lūk. Un šāda siena. Jā, lūk, puķu gads tālāk ir visi gadi. Atgriežamies atpakaļ. Tas ir dzīves cikla noslēgums. Tātad šeit bija gadi, kurā gadā cilvēks dzimis, un šeit kā nāves simbolika, un iekšā, nu, droši vien tā ir simboliski elle, varētu mūsu tulkojumā tā būt elle droši. Stāvējām un izdomājām, ka šis simbolika varētu zīmēt, kad šeit ir tas balanss starp materiālo un garīgo pasauli. Tātad beigās ir cilvēka dzimšanas gads, bet šie abi varētu simbolizēt. Iekšā ir tā elle, ko es jums teicu, ja? Tātad cilvēks, bet Dievs, viens tur lotusa ziedu. To es pat izdomāju tagad, es tā to uztveru. Lotusa ziedu, un otrs tur rēķinus, pildspalva, un tie ir rēķini. Un abiem ir miroņgals uz pleciem. Pastāvēju un paskatījos smalkāk, un vienīgais, ko es sapratu, kad ienākot pa vārtiem, ir tātad simboliski balanss starp materiālo un garīgo pasauli. Tātad beigās izejot pa vārtiem, mēs redzam, ka viens tur lotusu ziedu, a otrs tur materiālo rēķins, laikam, kur mēs rakstam, finanses, es tā saprotu. Un tas ir simboliski. Pēc nāves, viņi sēž virs tam cilvēku galvam, tas nozīmē vai garīga attīstība, vai materiālā pasaulē. Un, ja beigās ir dzimšanas gads, tas droši vien arī ir kā noslēguma cikls, cik gados laizē varētu tā tas būt. Jo šeit atpakaļ bija šis materiālais simbols, un šis ir tas, kas ir līdzsvars, Ir simboliski droši vien, kad arī zieds virs galvas. Zieds virs galvas, tur bija saulespuķi šeit. Nezinu simbolismu šajā visā. Bet, kas vēl bija šeit, varētu būt, ka viņš strādā. Jo ir kaut kāds vai gudrība, vai tas ir instruments darba. Ejam pa otru pusi, un mēs redzam šos mazos bērnus, kas māk priecāties par dzīvi, baudīt to, bliņoties, un viņiem viss tas neuztrauc. Dažādas emocijas. Viens dzied, viens guļ, viens ir viens ir cepuru vēl atstājis. Un atgriežamies pa otru pusi. Atpakaļ uz galvenajiem vārtiem, pa kuriem mēs ienācām. Un ja jums paliek karsts, lūdzu administrācija laikam, bet sēdēt var. Un šeit, kā jūs redzat, ir izsmidzinās ūdens priekš augiem, bet es domāju, kad ja jūs paiesiet zem tā, es tūlīt paiešu. Paiešu. Jā. Sajūtas ir labas. Vēl viens simbolisks kaut kāds
Šeit ir parkings. Un, protams, kur tad te vienkārši P-burts būs? Nē, ir jāuzstājas, kamēr tu sēdi, lai tev ir kur acis papriecēt. Tātad pīpēt, dzert aizmirstam. Es nezinu, kurš te varētu iedzert vēl. Nu, lūk. Atgriežamies pie šiem mazajiem cilvēciņiem. Un iesim tur, tālāk kafejnīca ir. Varat pasēdēt šeit. Un šis man likās arī interesanti, kā izveidots. Un šeit arī sēž iekšā zelta lapas, interesants metāls. Un iekšā Budas statujas. Un kā jums ar humoru attiecībā pret nāvi? Viņiem izskatās, ka viss kārtībā. Šeit jānovēl kurpes un tālāk. Pa kapēkai jāmet tajā, es vēl neesmu izpētījusi, kas tas ir. Ar šo mēģināsim braukt citā vietā, bet pagaidām gaidām taksi. CC 543, да? Это.